Pagājušajā svētdienā ar koncertu Tukumā aizsākās Katrīnas Gupala un Edgara Vilcāna rudens koncerta sērija nosaukuma Dzimtā valoda. Šajā koncerta programmā ir iekļautas ārkārtīgi spēcīgas tautā iemīļotas dziesmas un klausītājus koncerta priecēs gan Latvijā, gan izrādās arī ārpus mūsu valsts robežām. Un Katrīna un Edgars šorīt ir mūsu viesi. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt. Nu, salīdzinoši jauns tandēms jūs esat uz skatus, kā Tukums uzņēma jūs? Ļoti emocionāli un ļoti forši, ka tās dziesmas, kas ir mūsu šajā programmā, viņas ir tādas, es pat teiktu, ka programma ir mazie dziesmu svētki, un ļoti bieži cilvēki dzied kopā ar mums, un sanāk, ka mēs it kā atnākam paši spēlēt, un galā ir momenti, kur cilvēki vispār paši tikai dzied, mēs esam, diriģēju. Mēs kā pavadošais sastāvs korīti esam. Jā. Un arī, jā, Tukumā bija interesanti tas, ka mēs, kad atbraucām, nebija cilvēku apkārt, kā maziņās pilsētās dažreiz Latvijā. Nekur nav cilvēku. Un mēs Viņi visi bija uz ies koncertu dēmušies, vai ne? Jā. Man liekas, tā noteikti ir tas vēl tādas ļoti īpašas emocijas, kad saproti, ka visi dzied līdzi un nu, tad tu esi tas diriģents, vai ne? Jā, ļoti saviņojoši un vispār pati programma arī ir tāda super emocionāli, es teiktu, gan tieši ar dziesmām, kas ir spēcīgas un ļoti patriotiskas, gan arī otrajā daļā mums ir tāds romantiskā tāda sāliņa ar Raimonda Paula Balto sauli un arī mūsu rakstītajām tādām romantiskākajām dziesmām. Tad vēl ir ukraiņu valodā dziesmas, bet tādas, kuras visi latvieši arī māk dziedāt. Man liekas, tāds ir ladiņš šie koncerti ir, vai ne? Jā. Tomēr komponist arī ar lielo vārdu, lielo burtu, Raimonds Pauls, Zigmars Liepiņš, Haralds Sīmans. Kā ir iznest šādu nu, grandiozos darbus un veikumus uz skatuves. Atbildīgi un tā mūzika ir ļoti skaista un viņa patīk un kad tu spēlē, tu pats izbaudi. Nav tā kā dēļ tās atbildības tu vairāk uztraucies un nekas nesanāk. Tu vienkārši mierīgi spēlē savā stilā, tā kā gribas, tā kā tu jūti. Bet Katrīna, tev ir savs tas raksturīgais rokraksts, savs stils, ka tas kā tu dzied arī visiem labi zināt dziesmas. Varbūt tas nav tas tradicionālais veids, tās iegūst jaunu skanējumu. Es ceru, ka jā. Cilvēki ir atvērti tam. Tik, cik es esmu vērojusi koncertos, mums jau ir vairāki bijuši. Mēs sākām ar Koknesi, no kurienes Edgars ir... Kur es daudz esmu pavadījis bērnības laika. Jā, jā un cilvēki ir atvērti, un viņi bieži nāk pēc koncertiem un saka paldies, ka šāds repertuārs, kurš varbūt dažreiz liekas tāds nu, varbūt ļoti, ļoti nopietns, ka mēs viņu esam kaut kā tā spējuši viņiem celt priekšā, ka tas ir bijis nu, kaut kā... Kaut kā tas ir viņus atvēris, arī tad, ja viņi nav varbūt bijuši gatavi tik ļoti atvērties. Pavisam īsi koncerti ne tikai Latvijā, arī ārpus robežas? Jā. Vīne, Budapešta, Prāga. Jā, brauksim novembrī mazā tādā ārzemju tūrē, mūsu pirmajā ārzemju tūrē. Jā. Lieliski, mēs jums noteikti novēlam tur ļoti labas klausītājas. Paldies. Panākumus un daudz prieka, bet šorīt arī... Ļoti labi klausītāji ir gatavi dzirdēt jūsu veikumu šorīt. Mēs divi noteikti. Mēs divi noteikti un plaša auditorija noteikti. Jā, ar mums kopā mūsu skatītāji. Lai skan Dzimtā valoda. Jā. Kad tu nespēsi nedzīvot.